Ar karstām vasarām Latvijā jārēķinās arī turpmāk. Par to ir pārliecināti eksperti. Un plašāk stāsta Aleksandra Straume. Rīgas centrā aptaujātie galvaspilsētas iedzīvotāji un arī tās viesi pauž prieku, ka beidzot arī Latvijā var baudīt ilgi gaidīto karstumu. We came with motorhome. Mēs no Vācijas atbraucām ar motormāju. Izbraucām cauri daudz valstīm, un mums nekur nebija paveicies ar laika apstākļiem. Tāpēc esam ļoti priecīgi, ka šeit ir tik silts. Es ilgu laiku esmu dzīvojis Argentīnā, kur bija plus 40 grādu silts. Tāpēc man patīk. Tas lietas nedaudz nomāca. Labi, ka atpakaļ siltais laiks. Kā Ziemeļa Eiropietim. Ļoti labi. Jāsāk pierast. Un tam, ka jāsāk pierast, piekrīt arī eksperts. Kaut gan Latvija atrodas salīdzinoši izdevīgā vietā, arī mums ir jārēķinās ar klimata pārmaiņu sekām. Karstums gan nav vienīgais, ar ko jārēķinās klimata pārmaiņu laikā. Nu, kaut arī, piemēram, gaisa piesārņojuma pieauguma, jo, piemēram, ir augstnes erozija, ir izdegusi zāle, ko mēs jūtam, kas pēc tam atspoguļojas putekļu, vairāk putekļu, vairāk piesārņojuma, ir augstāka ozona līmeņa, uzreiz ir fotoķīmiskas reakcijas, nu, tas, kas to gaisa piesārņojumu vēl palaiž un veicina, respektīvi dzīvnieku valsts un augu valsts pamazām, tas notiek, protams, lēnāk, tie būs 10, 15, 20 gadi, ja, bet tās izmaiņas viņas paralēli ir. Karstums ir tāda redzama manifestācija tam, ja, bet tas nes līdzi ļoti daudzus procesus un nesīs līdzi ir izmaiņas mūsu tajā ikdienas dzīvesveidā pamazām. Eksperts stāsta, ka pasaulē jau ir vietas, kuras ir neapdzīvojamas tieši karstuma dēļ. Arī iedzīvotājiem šeit Latvijā plus 32 grādi ir pietiekami kritiska temperatūra un ir risks iegūt karstuma dūrienu. Tas nozīmē, ka ķermenis vairs nespēj sevi atdzesēt. Visredzamākā pazīme ir pamatīga svīšana un dehidrācija, kas var iestāties pat stundas laikā, un tas var izraisīt nieru un aknu mazspēju. Kas nāk līdz tajai dehidratācijai un pārkaršanai, ir patiesībā kavētas centrālās nervu sistēmas funkcijas, un galvas smadzenes vienkārši sāk strādāt savādāk, nekā viņām vajadzētu, izties slēdzās ārā, tad miegainība, apātija, koordinācijas trūkums, nespēja kaut ko atcerēties, īstermiņa atmiņa. Arī pētnieki visā pasaulē brīdina par karstumu bīstamību cilvēkam. Ja ķermenis uzkars līdz 40 grādiem, tad cilvēks sasniedz riska zonu. Dažiem cilvēkiem viss būs labi, bet dažiem nē. Bet šī ir zona, kurā sākas problēmas. Var iestāties orgānu mazspēja, vai arī tie var sākt strādāt mazāk optimālā līmenī. Sākās olbaltumvielu denaturācija. Olbaltumvielas sāk mainīt formu un atdalīties. Šī ir agrīnā stadija, kad ķermenis sāk cepties. Kā eksperts stāsta, šī ir jaunā norma, tāpēc pasaules iedzīvotājiem būs jāpierod pie tās. Aleksandrs Straume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.